Jelgavā tiek daudz domāts, lai viņas iedzīvotājiem tiktu sniegtas iespējas aktīvi un veselīgi atpūsties. Pamats tam tiek ielikts ar vien un nopietni attīstot infrastruktūru, pilnveidojot sporta bāzes gan profesionāliem, gan tās sauktajiem amatieru sportam. Šis gads vispār ir sportiskais gads. Mums ir Latvijas olimpiāde, mums ir Rio olimpiskās spēles, mums ir dalība gan olimpiādē Latvijas, kur mūsu sportisti veiksmīgi startēja, gan arī, protams, mūsu Eiropas futbola čempionāta kausa sacensības, kurās jāsaka paldies, milzīgs paldies, jāsaka mūsu futbolistiem, kas ir iegūši un pacēlušies pirmoreiz vēsturē, pacēlušies jau trešajā līmenī, kas ir ļoti fantastisks sasniegums. 2015. Gada vasarā tev 3000 entuziastu piedalījās vienā no valdzinošākajiem skrējieniem Latvijā – Jelgavas nakts pusmaratonā. Šogad, 23. jūlijā, norisinājās jau trešais Jelgavas nakts pusmaratons, un tas bija ceturtais Latvijā lielākā skriešanas seriāla Big Bang skrien Latvija posms. Taču tas bija vienīgais, kam tika dots starts gandrīz jau tumsā – 10. Vakarā. Bet līdz vakaram gan jelgavniekiem, gan pilsētas viesiem tika piedāvātas dažādas citas sportiskās aktivitātes. Mums arī notiek te patās Čaks bulvārī Krasmalā. Mēs redzējām, ka uz Rīgas uzstājās ūdens motosportisti, gan freestylā, gan ūdens motociklisti. Un bija iespēja arī pilsētniekiem sev pierādīt tādā, atraktīvā veidā, kā skriešana pa ūdeni bumbās. Tāpat klātesuši varēja piedalīties Sportland Redrifa čempionātā, bet mazākie izpriecāties putu paradīzē. Jau sen apakaļ pirmām kārtām uzceļot Jelgavā daudz modernas sporta bāzes, jau radās tā ideja, kad vajag mums lielus pasākumus. Tos, kuros var ne tikai skatīties, bet arī piedalīties. Protams, viens no tādiem pasākumiem ir seriāls Skrien visu Latviju. Un mums bija unikāla iespēja nesen apakaļ iekļūt šajā seriālā un īstenot to, ko mēs šodien atkal būsim izdarījuši, iesaistījuši pēc iespējas vairāk cilvēku, tai skaitā jelgavnieku sportiskās aktivitātēs. Un, protams, pat vienkāršākā no visām aktivitātēm ir elementāra skriešana. Un tāpēc arī šis seriāls piedāvā no paša mazākā jau līdz pašam vecākajam. Un tāpēc arī ir iespēja piedalīties gan bērniem šajos bērnu skrējienos, protams, pieaugušajiem sākot no 5 kilometriem, beidzot ar pusmaratonu ar šiem 21 kilometru. Kā tu gatavojies maratonam? Es patrenējos, izlēkājos piepūšamā pilī, paskrējos. Šodien ir 4200 un vairāk sportīt skriet. Tas ir gandrīz divas reizes vairāk nekā pagājušajā gadā. Tas liecina, ka mēs esam panākuši to, mēs esam pierādījuši Latvijai, mums Latvijas cilvēkiem, pilsētas cilvēkiem, ka sportisti ir gaidīti Jelgavā. Jelgavnieku ir 100% vairāk nekā pagājušo gadu. Ja pagājušo gadu bija nepilni 900, tad šogad ir vairāk kā 1700. Tas priecē to, ka arī šie koptreniņi, ko mēs jau esam darījuši visa gada garumos, divreiz nedēļā trenējot pilsētniekiem, piedāvājot bezmaksas treniņus, nopietni speciālistu pavadībā, trenēties skriešanā, nūjošanā, un cilvēki, acīm redzot, ir sajutuši to labo sporta garšu un pievēršušies šim labajam veidam kā skriešana. Un, protams, tā unikālākā iespēja ir to, ka mums ir unikāla vieta. Jelgava vispār ir unikāla vieta, un īpaši pasta sala, kas tagad ir radīta cilvēkiem aktīvai atpūtai, un ne tikai aktīvai atpūtai, bet arī daudzām citādām izdarībām. Mums ir kopā šeit gan kultūra, gan sports. Mēs ejam roku rokā, blakus mums ir smilšu skulptūras, un apkārt ap viņām skries bērni. Un te patās uz Čaks bulvāru, kurš arī ir grandios savā izskatā sakārtotai blakus upei. Šis gads apliecināja to, ka pilsēta ir sakārtota šādiem lieliem sporta pasākumiem. Protams, mums vēl ir ko darīt, un mēs to darīsim, lai varētu savu dalību nākošajās Latvijas olimpiskajās spēlēs pieteikt kā infrastruktūru. Un mēs šodien redzam, ka pasta saliņa ir apdzīvota pilnībā, ka mūsu ielas būs apdzīvotas pilnībā, un viņas ir gatavas tam, lai mēs varam veiksmīgi sportot. Tā kā paldies visiem, kas šobrīd piedalījušies šajā te milzīgajā pasākuma organizēšanā.